Re! Viss ēters ir te! 100. Kara dienā Ukrainas vēstnieks Latvijā Oleksandrs Miščenko atklāja fotoizstādi pie kongresnama iepratī Krievijas vēstniecībai. Vēstnieks pateicās Latvijai par līdz šim sniegto palīdzību un uzsvera, ka šīs 100 dienas iezīmē veiksmīgu Krievijas karaspēku atturēšanu, taču tas ir jāuzvar. Visapkārt pasaulē vēstniecības un dažādas organizācijas piedalās šajā kampaņā, lai pievērstu visas pasaules sabiedrības uzmanību par tām šausmīgajām lietām, ko Krievijas armija un Putina režīms nodara Ukrainā. Šīs 100 dienas atzīmē agresoru atturēšanu, bet mums viņš ir jāiznīcina. Latvijas pozīcija nav maināma, bet, protams, sabiedrībā ir brīži, kad atbalsts ir aktīvāks vai mazāk aktīvs, bet kopumā Latvijas palīdzība ir ļoti spēcīga. Vēstnieks atzina, ka Latvija ir labs piemērs visām Eiropas Savienības valstīm palīdzības sniegšanā. Vajadzība pēc tās vēl nesot zudusi, bet fotoizstādes mērķis ir parādīt Ukrainas armijas un valsts iedzīvotāju varonību.